Vairāk nekā 10 sikspārņi ielidojuši Preiļu muižas pils logos un savas pārvietošanās specifikas dēļ nav izdzīvojuši. Lai arī šāda situācija ir bēdīga, tomēr tā ļāvusi rast jaunu atklājumu. Rudenī atklāju tādu lietu, ka šinīta logā, starp loga ailām, ir palikuši mums sikspārņi. Tepat ir redzams pilnīgi pēc tā stikla, viņš arī nav mazgāts pēc tās reizes, ka viņi ir situšies tajā stiklā un viņš ir tāds netīrs viss. Un tad nu nav tikuši laukā nabadziņu. Patiesībā žēl bija, kad es ieraudzīju. Šo pavasar atrastos sikspārņus pētīt ieradās Sikspārņu pētniecības biedrības valdes priekšsēdētājs, profesors un eksperts Gunārs Pētersons. Viņš secināja, ka sikspārņi šeit ziemojuši arī vēl pirms pilī uzsākti rekonstrukcijas darbi. Pils komplekss un tā teritorija šiem dzīvniekiem ir ļoti piemēroti. Gan pagrabos, kas ir, gan no vecās pils, gan arī dažādi citi pagrabi, kas šeit ir mums pilī vēsturiskie, gan arī lielajā amatu mājā, bēniņos, un izpētījām, tik tiešām ir vairākas vietas, kur viņi varētu dzīvot. Jumta ailā augšā ir no nākošās iebūvētās liftu šahtas caurumi, pa kuriem viņi vienkārši varēja arī turpināt šeit tikt iekšā. To, ka Preiļu muižas pils parks ir unikāls ne tikai ar savu ainaviskumu, bet arī dzīvnieku un kukaiņu daudzveidību, novērtē arī iedzīvotāji. Turklāt skolēni pirms pandēmijas regulāri šurp devās gan atpūsties, gan arī mācīties. Uz Halloweeniem, sanāk oktobrī, šeit bija pils izgaismota un skanēja mūzika arī skan. Arī ir diškoku taka, ko var aplikācija iziet, to arī es šeit esmu gājusi. Sporta stundas, tad, kad ir siltāks laiks, mēs šeit skrienam, pieņemsim mums arī pludmale, kur mēs tur pavingrojam. Bioloģija, arī mums ir literatūras stundas šeit notikušas. Es īstenībā nezināju, ka mums ir tik liela daudzveidība, tā kā es visamā nezināju pati par platību vispār kopumā. 42 hektāri viņš ir. Un arī tas, kas nezināja, ka te ir aizsargājama vabole, kas ir lapu koku praugrauzis. Savukārt par sikspārņu esamību Preiļu pils apkārtnē iepriekš nojautas bijušas, un nu ir gandarījums, ka tām gūts apstiprinājums. Naktī staigāja, ka vot kaut kas lido, bet nu, nevarēja neviens to pierādīt, tāpēc, ka nebija nekāda pierādījuma principā, un tagad ir pierādījuma, tagad viss tad jā, tas bija sikspārņus. Kopumā sikspārņi, man liekas, ir interesanti dzīvnieki, tas, ka tieši viņi ir zīdītāji, kuri lido. Iejot šādos pagrabos un sajūta, ka tie sikspārņi kaut kur ir drusku bailīgi, bet neteiksim, ka man ir ļoti bail no tiem sikspārņiem. Arī būtu interesanti, ka pieņemsim naktī, ka būtu iespēja šeit izpētīt to sikspārņus. Tie ir mūsu visbiežāk sastāpamie sikspārņi Latvijā, brūnais garaušu sikspārnis. Mums Latvijā no sikspārņiem nav jābīstās, jo tie nav kā plēsēji vai uzbrucēji, viņi neuzbrūk. Vienīgi, ja nu tikai, protams, aizsargājoties. Viņi ir kukaiņēdāji, līdz ar to mēs vienkārši varam jūsmot un viņu spētīt, skatīties. Ja piesardzības pasākumi mazināsies, sadarbībā ar sikspārņu pētnieku Gunāru Pētersonu jau šovasar Preiļu muižas pilsparkā varētu notikt sikspārņu iepazīšanas pārgājiens pirms saulrieta, izzinot vairāk par visām 16 Latvijā konstatētajām sikspārņu sugām, bet pēc tam ar speciālu aprīkojumu meklēt un redzēt dabā tieši brūnos garausu sikspārņus.